Jota unum. Viena jota. Tradīcija. Skaistums, kas paceļas pāri laikam. Skaistais ir patiess. Skaistais ir labs. Sveicināti, dārgie radio Marija klausītāji! Mani sauc Marija Podniece. Pie skaņu pults ir mana māsa Ilze. Ar jums kopā ir raidījums Jota Unum. Iepriekšējā raidījumā runājām par Konstantīnu Lielo un maldīgām interpretācijām, kas tiek attiecinātas uz viņu valdīšanas laiku. Šodien runāsim par gavēņu laikam ļoti piemērotu tēmu. Un tā, mūsu šī vakara tēma būs krusta pastorāle un mūsdienu cilvēks. Bet pirms ķeramies pie raidījuma tēmas, ieklausīsimies Jēkaba liecībā par tradicionālo latīņu misi. Labdien! Mani sauc Jēkabs, un es vēlētos pastāstīt savu liecību par tradicionālo latīņu misi. Jāatzīst, ka man ir sanācis piedalīties tradicionālajā latīņu misē tikai vienu reizi, ka tas vēl notika Ogrē, un tomēr man ar to pietika, lai uzņemtos censties apmeklēt tradicionālās latīņu mises arī turpmāk, cik tas būtu iespējams. Bet nu mana liecība ir tāda. Jau kādu laiku meklēju baznīcu, kas man uzrunātu, attīstītu, manī ticību Dievam un mācītu mani lūgties. Esmu apmeklējis arī citu ekumenisko konfesiju dievkalpojumus, bet galvenā lieta, ko es tur saskatu, ir lielākā vai mazākā mērā aicinājums uz kalpošanu, pabūšana kopā, slavēšana, parunāšana par garīgumu, svētrunas, vairāk vai mazāk sagatavotas. Bet pa lielam nav nekas, kas liktu man, Jēkabam, attīstīt manas personīgās attiecības ar Dievu. Arī salīdzinot ar citām konfesijām, man sāk rasties šaubas, ka pat diez vai katoļu mīsas, kādas ierasts svinēt šobaldien, iespējams saprast bez iepriekšējas sagatavotības, kā tas ir kādām modernajām konfesijām, kur nav izteikta liturģiskā forma, kas varbūt ir traucēklis to uztvert cilvēkiem no malas. Manuprāt, dievkalpojumam vai svētajiem mīsai jābūt tādai, lai tā uzrunātu gan cilvēkus, kas jau pazīst Dievu, gan tos, kas kādu aicinātu vai citu iemeslu vadīt, varbūt pirmo reizi iepazīst baznīcu un Kristus upuri. Ar laiku radās pat jautājums, vai katoļu baznīca tāda bijusi vienmēr, un ja jā, tad kā tā ir izdzīvojusi līdz mūsdienām? Varbūt es kaut ko nesaprotu vai es palaidu garām, jo varbūt pajautājot sev, vai es uz svēto misi, kādu tā ir šobrīd, spētu uzaicināt kādu draugu, nekristieti, vai viņš kaut ko saprastu un tiktu uzrunāts, tad atbilde, diemžēl, manuprāt, būtu nē. Tad nu atnākot uz tradicionālo latīņu misi, jā, es biju dzirdējis, ka tā ir citādāk. Man pat tiešām nošokēja tas, cik ļoti citādāko es šo tradicionālo latīņu misi piedzīvoju. Es to definētu kā nevis, ka es tajā piedalos, bet ka šī mana dalība ir, ka es atnāku uz vietu, kur ir miers, garīgas lūkšanas un dziedājumi, ko jā, varbūt es pat maz ko saprotu, bet caur to es sajūtu Dievu klātbūtni un produktīvu vietu un laiku savai privātajai lūkšanai. Turklāt vienojoties ar sev tik tuvo katolisko baznīcu un saņemot vissvētāko sakramentu kā patiesu Kristus upuri. Patiesībā šajā svētās mīsas formā to tiešām var sajust, kas ir svētās mīsas centrā – Kristus upuris, un visa šī tradicionālā svētā mīse ir uz to centrēta. Jā, šādi es saņēmu atbildes uz šiem saviem iepriekš sev uzdotajiem jautājumiem, un es gribētu noslēgt savu liecību ar to, ka nevajadzētu baidīties no šīm
dažādajām svēto mīšu formām, kā mēs zinām, bet varbūt daudz nezina, ka katoliskajā baznīcā ir daudz šādu dažādu ritu un formu. Romas katoļu baznīca un jo sevišķi šis otrā Vatikāna koncila rits nav vienīgais pareizais. Tas ir tikai viens no veidiem, kā piedzīvot vienību ar Dievu. Kā jau Eiropas Savienības devīze saka, vienoti dažādībā. Katram no mums ceļš pie Dievu varbūt cits, un tomēr tas ir viens Kristus, kas mūs vieno. Amen. Paldies Jēkabam par šo dalīšanos un skaisto liecību, bet nu laiks īsam ievadam. Marka evaņģēlija 9. Nodaļā lasām šādus vārdus. Tajā laikā Jēzus paņēma sev līdzi Pēteri un Jēkabu un Jāni un aizveda viņus vienu savru paaugstā kalnā. Un tur viņš pārveidojās viņu priekšā, un viņa drēbes kļuva mirdzoši baltas, kādas neviens balinātājs virs zemes nespēja izbalināt. Un viņiem parādījās Elijs ar Mozu un sarunājās ar Jēzu. Bet Pēteris atbildot sacīja Jēzum, Rabbi, mums ir labi šeit būt. Mēs uzcelsim trīs teltis, vienu tev, vienu Mozum un vienu Elijam. Jo viņš nezināja, ko runāt, tā kā viņi bija ļoti izbijušies. Bet kā mēs to zinām no šī un citiem evaņģēlijiem, trīs teltis Tabora kalnā, kurā bija labi būt, tomēr netiek uzceltas. Turpretī Kalvārijas kalnā gan tiek uzslieti trīs krusti. Kādēļ mēs nevaram palikt kalnā, uz kura mums ir labi, bet tā vietā nemitīgi attopamies uz kalna ar krustiem, kur saskaramies ar sāpēm, nevis izjūtam svētlaimi. Cilvēkam ir lielāka kapacitāte uz sāpēm nekā baudām. Vienā no saviem raidījumiem, kas veltīja ciešanu tēmai, apgalvoja arhibīskaps Fultons Šīns. Vai tiešām tas tā ir? Un kas tad ir šī krusta pastorāli? Un kā to pieņemt mūsdienu cilvēkam? Tikt galā ar šiem eksistenciāliem jautājumiem mums šovakar palīdzēja Šveices Lugano Universitātes profesors, teoloģijas zinātņu doktors, priesteris Andris Marija Jērumanis, ar kuru iepazinos Rīgas augstākajā reliģijas zinātņu institūtā. Viņš ir no tiem pasniedzējiem, kurš ir patiesi atvērts disputiem, gatavs iedziļināties sarežģītos jautājumos un reizē nezaudējot visā šajā procesā laipnību un dzīves prieku. Esiet sveicināts raidījumā Jota Unum. Tāpēc tāpēc Jēzus Kristus. Prieks būt ar jums un dalīties pārdomās par šo tik sarežģīto tēmu. Mēs, kas iesākam tagad pēc divām nedēļām svinēsim Kristus augšanasceļšanos, bet esam iegājuši ar šo svētdienu pasijas laikā, ja, kas krusti tiek liturģiski noklāti ar violeto krāsu, lai mums likt saprast, ka šeit notiek kaut kas ārkārtīgi svarīgi. Redziet, Kristus īstenībā nav atstājis pasauli vienu. Mēs nekad nevarētu saprast, kā mums ir jāiet virs šīs zemes ar Kristu, ar Dievu, uz Golgotu. Ko es gribu teikt ar to? Aušvicē, ka tik daudz ciešanu priekšā, pat ticīgi cilvēki sāka šaubīties un jautāja, bet kur tu esi Dievs? Lūk, Jānis Pāvils II kādreiz teica, bet tieši viņš bija klāt tajā it kā tukšumā un tajās ciešanās. Redziet, rakstnieks Pols Klodels ir rakstījis, ka viņš nav nācis, lai iznīcinātu krustu, bet lai novultos uz krustu, uz krusta. Un šeit ir varbūt liels noslēpums. Camus savā romānā par mēri saka, viņš saceļās pret Dievu, skatoties uz bērnu, kas cieš.
Jā, jautājums par kāpēc ir bijis būtiskais jautājums vienmēr, kāpēc man ir jācieš. Un to jautājumu gan Jānis Pavils otrais, gan visi svētie, un iesāksim pašu apustulu Pāvilu, ir skatījušies un meditējuši par to. Es gribēju tikai pieminēt 2. Korintiešu vēstuli, 4. nodaļu, 7. panta līdz 12. pantam, kur Pāvils pasaka, ka noslēpums, lai paciestu katras ciešanas, ir ticība Kristus augšām ceršanas. Tad šis piepildījums, ko Kristus ir vienīgais, kas spēj dot, mums tiek dot ar Kristus, gribētu teikt, krusta ceļu un augšām ceršanas. Bet mēs vēl esam virs šīs zemes svētzimnieki, mēs ejam kopā ar Kristu, un es viņu, viņš mūs pavadā. Viņš ir tas, kas mūs ieved pareizā garīgā izpratnē par mūsu ciešanām. Savā laikā Nīče teica, filozofs Nīče teica, problēmas vēl nebija ciešanas, bet ciešanam nebija nekāda jēga, runājot par savu draugu. Un šo jēgu, kā saka Jānis Pāvils otrais savā, svētais Jānis Pāvils otrais savā apustuliskā pamudinājumā par ciešanām, pats to uzrakstījis pēc savu atentāta, kur viņš pats pārdomā par savām ciešanām, viņš mums parāda, ka ciešanas ir noslēpums, dziļš noslēpums, kuru noslēpumu Kristus atklāja pakāpeniski kādam, kas ieiet Kristus ticībā, patiesā ticībā. Mums visiem krusts ir nepatīkams. Un mēs visi gribam, kā apustuls Pēteris, teikt Jēzum pēc šī Tābora kalna, vai paliksim šeit labi augšā un dzīvosim virs šī kalna. Un mēs visi gribam arī teikt ar apustulu Pēteri, nu ne uz Jeruzālēm. Un mums visiem atskan šie vārdi, atkāpies Sātan. Tu nedomā, kā Dievs domā, bet tu domā, kā cilvēki. Šeit ir tas paradoks. Nav citas atbildes ciešanā noslēpumam, kā kristietības atbildē. Mēs varam ņemt to problēmu no visām pusēm, no filozofiskās puses, no citu reliģiju puses, bet tas vienmēr paliks kā neatrisināt problēmu. Izejot no kristietības, mēs atradīsim pareizo skatījumu uz šo lielo noslēpumu. Šodien mums vajadzētu atklāt, tas nozīmē labo vēsti, evaņģēliju priekš ciešanā. Tas nozīmē ko labo vēstu, ko evaņģēlijs dod katram cilvēkam, kas cieš. Ir garīgas ciešanas, ir morāliskās ciešanas, ir ciešanas, kas iziet no grāka, ir ciešanas no bezjēdzīgās dzīves, ir arī ciešanas, protams, ko izraisa fiziskās sāpes. Kā atbildēt uz to? Ja es skatos vispirms uz pašu Jēzus Kristus dzīvi, es sapratīšu, kad es esmu aicināts sekot viņam, un atrast viņā un caur viņu šo galīgo atbildi šī problēmas priekšā. Kāpēc? Man jācieš. Kāpēc? Jā, bet skeptiķi tad jautātu, kā evaņģēlijs taču ir priecīgā vēsts, un kāpēc Dievs ir tik nežēlīgs, kāpēc viņam vispār ir jāpieļauj ne tikai to, ka mēs ciešam, bet kāpēc Kristum vispār bija jācieš, kāpēc nevarētu būt priecīgs atpestīšanas scenārijs, kurā neviens necieš un vienkārši mums viss pienākas, nezinu, kaut kādā skaistā un iejūsminošā veidā. Nu, te būtu varbūt vairākas atbildes. Iziesim no mūsu eksistenciālās puses, no ikdienas dzīves. Nav nevienam cilvēkam dzīve bez krusta. Jā. Tad mēs varam pateikt. Tas ir tāds eksistenciāls, ko saka filozofi, tas nozīmē, tas mūs pavada. Un pēdējās lielās ciešanas ir nāve. Kas man atbrīvos no šī pēdējā jautājuma, kas izreiz mīcīgas ciešanas? Tas nozīmē, ka mēs gribētu dzīvot mūžīgo dzīvi un kaut kas pārtrūkst. Un to mēs jūtam, ka mūsu draugi nomirst, ka mūsu vecāki nomirst, jeb ka kāds mūsu priekšā nomirst. Tad es nevaru pateikt, es dzīvošu it kā ciešanas nebūtu.
es dzīvošu it kā Kristus, it kā krusts nebūtu. Tas nozīmētu, ka es šaubītos par kaut ko, kas ir reāls. Tāpat kā es nevaru šaubīties par to, ka saule spīd, tāpat es nevaru šaubīties, ka dzīve ir skaista, bet tomēr es paskatīšos ap mani un ieskatīšos manā dzīvē un visā vēsturē, es redzēšu, ka ir milzīga spriedze un cīņa starp labo un slikto, un tātad, kas parādās krusta veidā. Krusts tātad nav aizmirstams, viņš nav, es viņu nevaru nolikt malā. Krusti jautājums ir vienmēr bijis viens pamatjautājums. Ņemsim, piemēram, kā reliģijas uz tā ir atbildējuši. Ja budisms atbildi un saka, tu cieši, tu cieti tāpēc, ka tu vēlies, tad nevēlies neko. Un tad tu būsi brīvs. Tad tu cieti arī tāpēc, ka ar reinkarnāciju tev jācieš pa taviem grākiem. Tas nozīmē, cilvēki ir mēģinājuši saprast, ja, kāpēc ir ciešanas. Un arī Jēzus laikā uzstādīja viņam jautājumu, kāpēc šis bērns ir miris, vai un Jēzus atbild arī paradoksālā veidē, ja jūs neatgriezaties, jūs arī visi tā nomirsiet. Es domāju, ka ka Dievs nav atstājis mūs tātad Dievs, kas parādās kristietībā, nav Dievs, kuram neinteresē mūsu liktenis, bet viņš iet kopā ar mums. Un, protams, tas paliks viens liels noslēpums, bet viņš iet kopā ar mums. Kas ir tas Dievs, kas ir tālu paslēpts? Aristotelu Dievs, pirmais motors, kurš īstenībā nekad neinteresējās par cilvēku. Es viņu varu aizmirst, es varu pat sacelties pret viņu. Bet šeit Dievs ienāk manā vēsturē, pasaules vēsturē, un viņš tā man blakus, viņš ir man klāt. Īstenībā viņš ir kā tas labais samarietis, kas stāv man klāt un man palīdz palikt stāvoš. Pirms dažām dienām biju klosteri Enzītenē, kas ir tāds Šveicis, Benedītienes slavens klosters, Šveicis sirds, un tur tēvs abats skaidroja, tur ir arī skolas, visiem skolniekiem, 300 skolnieki, viņš viņiem skaidroja, redziet, Benedikts gribēja nomirt stāvoši. Viņš negribēja nomirt savu gultā, viņš gribēja stāvoši nomirt, un viņš lūdza mūkiem viņu paturēt, jo viņš gribēja stāvēt, un viņš ar pilnīgu apziņu gribēja satikt savu kungu. Un tas abats skaidroja visiem tiem jauniešiem, tā jūs saprotiet, ka mēs nevaram palikt kā cilvēka būtnes un ar savu cieņu bez citiem. Kristietība tad ne tikai dod mums jēgu caur Jēzus Kristus dzīvi un atklāja, kā mēs esam vienoti ar Jēzus Kristus ciešanā, kā Apustulis Pāvils to saka, bet viņš mums atklāja, kā mēs krustu kopā ar pārējiem nesam. Tāpat ir viens Sīmenis Kirenietis, kas tiek mums dots. Es domāju, ka kristietība arī no filozofiskās puses atklāja mums tādu vīziju, ka es gribētu tiešām jautāt, vai jums ir kāda cita atbilde pasaulīgam garam, vai jums ir kāda cita atbilde ciešanu priekšā un nāves priekšā, ja ne kristietība. Vismaz varam pārdomāt par to atbildi, ko Kristus mums liek priekšā, un īpaši šajās divās nedēļās, jo Kristus sāpju un ciešanu ceļš uz Jeruzālimi, kas īstenībā katru gadu mums atgārdina, ka mūsu dzīvē ir jēga, un kad arī tas krusts, ko mēs nesam, ir jēga, un labā vēsts jau pastāv tajā, kad viņš nes krustu ar mums, ka viņš padara manu krustu vieglāk, ka viņš mani mierina tajā izmisumā, garīgā izmisumā. Jo, ja tas tā nav, ja tā nav tā labā vēsts pēc manām ciešanām, tad es esmu viens.
tad ko es meklēšu? Es meklēšu aizmirstā ciešanas, es mēģināšu pieprasīt eutanāziju, es pieprasīšu pašnāvību, palīdzēt to pašnāvību. Es lūkšu, lai sabiedrība vienkārši man iedod zāles, lai es nebūtu satraukts par šo pēdējo brīdi vai tajās ciešanās, ko es atrodos. Tātad varbūt visgārākais kārdinājums, tas ir Sātana kārdinājums pašam Jēzum, nu ne uz Jeruzalimu, caur Pētera muti. Un īstenībā dzīvosim tādā sabiedrībā, kur it kā nav krusta. Un tā būs edonistiskā sabiedrība, vai tā būs sabiedrība, kur pateiks, nu upurē, aizmirsti, kad tu esi personīga būtne, upurē sevi priekš visiem, un tava dzīve neko nekam neder, tu vari mirsti, dzīvos tā ideja, par kuru tu mirsti, tas būs tāda divas galējības un nepareizas atbildes. Es domāju, ka ir vērts ieklausīties. Es biju, pirms, kad esmu priest, es biju ārsts. Yeah. Un simnicā strādājot un redzot tos cilvēkus, kas cieš, es sapratu, ka ir vēl viena atbilde, ko ārsts nevar dot. Ka ir vēl viena dziedināšana, kas ir nepieciešama. Un tad saprat, ka to tikai Kristus var dot, to atbildi. Un tā ir kolosāla atbilde, jo tā ir vispilnīgākā atbilde. Un tā apvieno debesis un zemi, tā apvieno mūsu ikdienas dzīvi ar garīgo dzīvi. Nav no vienas puses garīgā dzīve, un tad es pateiktu, nu, tavas tiešanas tas nav nekas, tu tikai lūdzies. Jeb kristīgā atbilde viņa tev dos garīgu un jēgu, viņa dos tavai dzīvei un ar tavai nāvei. Bet viņa tajā pašā reizē aicinās tuviniekus ap tevi un palīdzēs. Tev neatstās vienu. Katrs kristietis ir aicināts kļūt par labo samarieti. Šie divas dimensijas kristietība ir vertikālā un horizontālā dimensija, ko mēs nevaram atdalīt. Un tieši nāves priekšā, kā mēs atbildēsim uz nāvi, šeit mēs, vai uz ciešanām, uz cilvēku ciešanām, parādīsies kristietības būtība un skaistums. Jūs ievadā runājāt par to skaistumu, par mūžīgo skaistumu. Bet Ansels fon Baltazāns, slavens teologs, teica, kādreiz redziet, krusta priekšā pazūd cilvēcīgā estētika un atklājās dievišķā estētika. Tas nozīmē, viņš runāja par Kristus krustu. Un šī dievišķā estētika, viņš to raksturoja arī to mīlestības noslēpumu, kas parādās krusta. Jo vienīgais, kas dod tādu jēgu krustam, ir upurēta dzīve par citiem. Jā, tieši Kristus. Tā, bet mums tas mazliet pietrūkst tajā mūsdienu sabiedrībā, un šajā brīdī varbūt pārtrauksim mūsu sarunu uz īsu muzikālo pauzi, bet pēc tam turpināsim ar to, kā mums, kā mūsdienu cilvēkiem iet ar visu šo, man šķiet, ka ne īpaši, bet to pēc pauzes. Es sāpīju
Un tā, mēs esam atpakaļ ar krusta un ciešanu tematiku, un kā iepriekš jau izskanēja šis jautājums par eitanāziju, tad es vēlētos mazliet paturpināt šo tēmu par to, kā tad mums kā mūsdienu cilvēkiem iet ar šo krusta un ciešanu pieņemšanu, jo vairākas valstis viena pēc otras paziņo par savu tādu kā labvēlīgo nostāju eitanāzijas jautājumā, arī Latvijā šeit nereti paceļas debatas, tīpaši, kad ir runa par kādiem tiešām smagiem veselības situācijām, kad cilvēki objektīvi piedzīvo šīs lielās ciešanas, tad rodas nu, tāds tā kā līdzjūtīgais ieteikums, bet kāpēc nu, mēs ļaujam viņiem ciest, varbūt tā aiziešana būtu tāds vieglāks un patīkamāks risinājums? Nu, ko nozīmē eutanāzija? Eutanāzija nozīmē nomirt labi. Jā. Un nekad eutanāzija nebija saprast, izprasta tā, kā mēs šodien viņu saprotam, tas nozīmē pātrināt nāvi, lai tas otrais cilvēks neciest. Mm. Tas ir pagrieziens, kas notiec ar moderno laikmetu, kur cilvēks vairs nespēja saprast nāvi, kā dzīvot šo pēdējo posmu. Jo īstenībā tu nomirsi, kā tu esi dzīvojis, kā teica kāds filozofs. Tu nomirsi, kā tu esi dzīvojis. Un ja tu esi dzīvojis bezjēdzīgi, tavai nāvei un pēdējām brīdīm viņš ir tukš, viņš ir tāds tukš moments, un tu vairs nevar paciest. Tā kā mēs dzīvojam šodien tādā bez metafizikas, un tas nozīmē īpaši sekularizētā pasaulē šeit, Kur nav šis transcendents izjūta vai izkopšana. Mēs vairs nesaprotam, ko nozīmē viduslaikos, piemēram, Ars Moriendi. Tas nozīmē mākslas, nomiršanas mākslu, ja? Kur visa ģimene, visi pavadīja cilvēkus, un tas bija tāds pārēja posms. Un neviens nevēlējās otru cilvēku nogalināt, tā ka šodien, mēs gribam atrisināt šo drausmīgo to periodu, to pēdējo brīdi, kas visiem ir smagi. Mēs viņu gribam atrisināt pātrinājot nāvi, nogalinājot cilvēkus, es tā varētu teikt. Un tā ir nepareiza atbilde. Tā ir nepareiza atbilde, tagad es nerunāju tikai no kristīgā viedokļa. Tā ir nepareiza atbilde, jo ko tas nozīmē? Tas, mēs redzam, ka tas rada tādu mehānismu, ka mēs ar laiku iztumjām ārā nederīgos cilvēkus, tie, kuri ir nasta sabiedrībai, un mēs pat piespiežam tos cilvēkus aiziet. Un mēs veidojam vienu sabiedrību, kur vājākie tiek iztumt ārā. Tās briesmas ar eutanāziju ir tādas, ka viņas vienkārši atver nāves loģiku sabiedrībai. Jānis Pāvils II to jau nosauc par nāves kultūru. Tā kad pareizā atbilde no cilvēcīgās puses tā ir stāvēt otram cilvēkam klāt. Un tāpēc, ka mums vairs nav šī, mēs esam individualisti. Mēs nedomājam ne par mūsu cilvēkiem, kas ir apkārt, un par nākošām paudzēm, ka kādā sabiedrībā mēs vēlēsimies dzīvot, mēs vēlamies dzīvot nākotnē, tur, kur veciem cilvēkiem vienkārši lūks, lai viņi vienkārši aiziet no šīs pasaules. Jo viņi ir kā nasta. Nesen slavens Japāņu filozofs, 37 gadu vecs, jauns īstenībā, uz kuru atcaucās arī premjērs, Japāņu premjērs, aicināja pēc Japāņu tradīcijas iztaisīt pašnāvību visiem veciem cilvēkiem, visiem tiem, kas tieši šitā atbrīvos ceļu jaunām paudzēm. Nu, lūk, tā ir atbilde, ko mēģina dot arī sekularizētā pasauli. Bet vai tā ir pareiza atbilde? Tā ir problēma. Ir grūti nomirt, ir ciešanas. Tagad, kāda atbildi dod laicīgā pasaule? Normāli pastāv paliatīvā aprūpa. Paliatīvā aprūpa ir tāda, ka mēs pavadām tos cilvēkus, kuriem vairs nekāda cerība nav, bet sabiedrība, tas nozīmē iestāde, dod tādu iespēju, ka tie cilvēki, kuri lemti nāvei, mēs nepātrinājam nāvi, bet mēs stāvam blakus. Un tā atbilde nāca no Anglijas ar slaveno hospis tādu radīšanu, kur vienkārši cilvēki, kuri ir pēdējā stādijā, viņus no slimnīcas izņem ārā, un vienkārši viņi tad tiek pavadīti. Ļoti tādā atmosfērā, kur īstenībā, kas ir cilvēki cienīgi, un kur visi tad palīdz tiem cilvēkiem aiziet.
Tad tagad ir skaidrs, ka mums nav terapeutiskā forcēšana, no tā mums ir jāatsakās. Skaidrs, ka mēs nav vērts, tas nozīmē kopt un dot zāles, kuram tas nozīmē, nav nekādas cerības, ka tas atrisinās to. To problēma ir tikai paaugstinās tās sāpes. Otrkārt, mums ir jāmazina sāpes. Šodien mēs varam mazināt sāpes ar morfīnu. Mēs varam pakāpeniski paaugstināt morfīnu. Un tā nebūs eutanāzija. Pat, ja tas cilvēks aizies sāpādi, viņš aizies ātrāk, tad nebūs eutanāzija, jo eutanāzija mērķis bieži vien atšķirās. Es varu dot morfīnu, lai nogrienātu vienu cilvēku, bet es varu dot ar morfīnu pakāpeniski, lai tas cilvēks necirst. Mēs šodien varam palīdzēt cilvēkiem, atbrīvot viņus no fiziskām sāpēm. Jā, bet ko tas darīt pastāv ar šo, nu, šo garīgo pusi, jo es iedomu... Jā, bet tas ir tā paļatīvā aprūpe. Mm-hmm. Jābūt. Tajā paļatīvā aprūpe, ziniet, pāļums, tas latiniski nozīmē, tas nāca no ganiem, tas bija tas meitevis, tas bija aitas, kas no aitām nāca un viņi gani, viņi tos pašus mēteļus, un viņi tad sildīja. Viens sildīja pārējos cilvēkus ar to nabaga aitiņu, kas bija pazudus, ko pēc tam viņi atrada atpakaļ, vai atrada tā vienkārši. Tā bilde tika paņemta, lai pateikt, mums ir jāsasilda tos cilvēkus. Un bieži vien tā ir viena mīloša klātbūtne, ziniet, roku iedot kādam svindikam, viņu noglāstīt. Un izpaust, tas nozīmē parādīt šo lielo mīlestību. Bet ja mūsu sabiedrība ir cīniska, viņa ir vienaldzīga, viņa ir individualisti, mēs tad nevaram dzīvot pēc labā samārieša loģikas. Pēdēt evaņģēļijā ir labā vēsts, ir arī pastāv tajā, kā Kristus saka mūsu tuvākais, ir katrs cilvēks, kas cieš. Un tur mēs varam redzēt, kā Jēzus īstenībā, labais samārietis ir Jēzus, bet katrs cilvēks, kas ir aicināts mīlēt, kā pats Jēzus ir mīlējis, pavadīs to cilvēku. Un viņam darīs visu, un paļatīvā aprūpa, kas piedzimst kristīgā vidē, un kas pāriet tad laicīgā vidē, ir vienīgā cienīgā atbilde no humānas sabiedrības. Jā, katra cita atbilde ir necilvēcīga atbilde. Jā, neapšaubām. Un tā sabiedrība iznīcina. Tas nozīmē, sabiedrība pati sevi iznīcina tādiem likumiem. Protams, mēs dzīvojam liberālā sabiedrībā, kur neskatās, kur tas nozīmē likumu pamatā, nav ētiskā vērtība, bet ir vienkārši dot iespēju katrai brīvībai izpausties, protams, kanalizējot to brīvi, lai tā otru cilvēku neievainotu. Un tāpēc šajā sabiedrībā mums ir likums, kas atļau abortu, kas atļau eitanāziju, arvien vairāk un tā tālāk atļau dažādas ģimenes formas. Mm. Tas nezinozīmē pat, ja pastāv šie likumi, ka tie būtu labi. Tur jāsaprot, ar Toms, svētais Toms jau ar teica, ir likumi, bet ne viņi vienmēr, tie civilie likumi, viņi atbilst ētiskai vērtībai. Un tas mums ir jāsaprot. Mēs varam censties, mēs vēlamies, lai sabiedrībā būtu labi likumi. Bet, ja mūsu cilvēki nav vairs apgaismot vai nespēj saprast, ka tieši visas sabiedrības ir jāizdara dažas izvēles, kas notiek, kas arī, kurām būs arī sakas priekš nākotnes. Tā kā Jānis Pāvils II to teica, ir tādi likumi, kas vienkārši pakāpeniski veido tādu nāves kultūru un iznīcina pašu demokrāciju, kas tos likumus pieļauj. Un to mēs kā kritiski, kā pravietiski varam skatīties uz šo sabiedrības. Un mums kā baznīcē mums jāmēģina pārliecināt kristiešus, lai viņi paši neizmanto tos likumus, tu iespēju, ko dot tas likums, un mums ir jāpalīdz cilvēkiem, lai viņi to saprastu. Un mums viņam jāstāv klāt, lai tie cilvēki, kas atrodas izmisumā, vai tā būtu māte, kas gaida bērnu, kas to nevēlās, vai tas cilvēks, kas ir pamests un kurš gribētu iztaisīt pašnāvību, vai kas prasa eutanāziju, lai viņš to nedarītu. Jā. Un jam, jo, ja mēs kā kristieši būsim patiešām tā sabiedrības sirds, mēs iedosim to vairāk, to izcīlību, ko šī sabiedrība es nespēju dot, jo viņa ir attālinājusies no Dieva, un viņa ir attālinājusies arī no krusta mācības, ja, no krusta loģikas.
Un tad vairs nespēja stāvēt klāt vienam mirušam cilvēkam, un visa mūsu sabiedrība, visas mūsu ģimenes vairs nav spējīgas mūsu slimos cilvēkus pavadīt. Un arī sabiedrībā mums nav nekas. Latvijā pietrūkst veco ļaužu mītnes, pietrūkst paliatīvā aprūpe. Tas viss ir jāattīst. Te pie te ļoti liela problēma, tie pietrūkst nauda, bet tajā virzienā ir jāiet. Un baznīca un kristiešiem būtu tieši jāveido tādas struktūras un jādomā, kā to izdarīt. Jā, tieši tā, bet tagad varbūt pāriesim uz šo individuālo līmeni. Mēs tikko apskatījām sabiedrības līmeni, apskatījām klātbūtnes šo nepieciešamību, bet ko teikt šajā intelektuālajā līmenī? Ko teikt konkrētam cilvēkam, kas cieš? Ko teikt, vai ir vispār tāda, nezinu, universālā atbilde, jo es pieļauju, ka cilvēkiem, kas atrodas šajās ciešanas situācijās, ir šīs eksistenciālās pārdomas un šīs, es domāju, tāds, vispirms jā. Ir jāstāv klāt. Jā. Jā, tas ir pirmais, bet kas būtu tas ir pirmais, otrais jā. Jāsolis? Jā, tas, vispirms tas nozīmē jāstāv klāt, un tas nozīmē kā cilvēkam. Draudzība ir vispirms, jau Aristoteles teica, vienīgā bagātība ir draudzība. Tas, kas tam, kuram nav draudzība, kuram nav draugi, viņš visnabadzīgākais. Tā ir pirmā lieta, tā klāte, tā cilvēcīgā klātes. Tāpēc tam arī dialogs ar cilvēku, mēģināt viņam atklāt jēgu. Jo tieši nāves priekšā vai ciešanu priekšā cilvēks var sākt domāt. Jo visu laiku viņš dzīvo izklaidīgi un šeit nāves priekšā vai ciešanu priekšā viņš vairs nevar spēlēties. Un viņš visi uzstādīs jautājumu, bet kāpēc es? Jā. Kāpēc? Jā, un no šī jautājuma jau filozofija un Kierkegārds ļoti labi arī parādīja, ka šīs bailes, kas mūs pārņem, kļūst, par izeju punktu metafiziskai pārdomām. Un tad es varu sākt domāt. No kristīgā viedokļa tas var būt tagad brīdis, ka es varu evaņģelizēt šo tukšumu. Un man jāstāv klāt, uzmanīgi ieklausoties otru cilvēku, ļaut viņam izteikt savu sacelšanos, saprast, ka viņš izies tajā pašā traģēdijā, caur kur izgājas Ieps. Un beidzot, mums būs vienkārši jāpavada cilvēku. Mums būs jāstāv klāt, viņu jāpavada. Viņu jāpavada arī palīdzot viņam atrast jēgu un palīdzot viņam izteikt visus savus šaubas un savus jautājumus. Un bieži vien tajā pēdējā brīdī cilvēks sāk saprast, ka viņš ir arī grēcīgs. Jā, ka viņš ir sastrīdējies, ka viņš nav sakārtojis savus lietas. Un šeit mēs varam palīdzēt otram cilvēkam izlīgt. Ieiet piedošanas loģikā, ļūkt piedošanu. Šeit garīgā piedošana ir sakramentālā piedošana, ļūkt piedošanu Dievam, nebaidīties no Dieva, kas ir, kad Dievs, kas ir žēlsirdīgs, tad viņa taisnība ir žēlsirdīga taisnība. Un tajā pašā reizē ieiet tajā piedošanā bērniem, kas mani darījuši pāri, vai kaut kāds, vai sieva darījusi pāri, vai cilvēki darījuši pāri. Palīdzēt otram cilvēkam, ieiet tajā piedošanas loģikā, kā Kristus to mums ir mācījis krustā tēvs, piedod viņiem, jo viņi nezin, ko viņi dara. Un palīdzēt tātad dot cerību. Jo kristietība jau nerunā par optimismu ar cilvēku gas tieši, bet runā par mīlestību un par cerību. Un cerība tas ir skats, kas palīdz tad lasīt savu dzīvi pilnīgi jaunā horizontā. Un varbūt, es esmu drošs, kad tajā brīdī mēs esam visatvērtāki. Protams, ir cilvēki, kas saceļās. Un ir cilvēki, kas saceļās, bet tie cilvēki pat, kas saceļās, viņi visi sapratīs, ko nozīmē mīļoša klāt esamība. Mm-hmm. Kad ar roka kāds glāsts. Bet parasti visas pietrūkst medmāsiņas, pietrūkst arī pat garīga aprūpe, pietrūkst cilvēku pastorālā pavadība slimnīcās, un šeit mums liels lauks ir, kā stāvēt klāt un nepamest mūsdienas Golgotu, kā tik daudz pameta Jēzu pie krusta, kas palika tie cilvēki, tie, kas mīlēja dārgās sievietes, kas mīlēja Marija, un Magdalēna, un kādas vēl, un Jānis, un pārējie aizmuka. Un varbūt arī mēs šodien
varam arī tādu auto paškritiku iztaisīt ar kā baznīca, domāt, vai mēs esam patiešām klāt, vai mēs mācam kristiešiem būt klāt, klātesošiem, vai atpestīšana ir zināmā mērā atpestīšana, mūsu atpestīšanas izpratne ļoti tāda vēsa, ja? Tad Dievs ir izglābs no grēkiem, un es pie tā pietuvos. Un nedomāju tālāk, ka Dievs arī ir izglābis man pilnībā. Un ka tuvāk mīlestība parādās arī tajā labā samarietē. Tad ir Kristus vārdi, kā tu var mīlēt Dievu, ja tu nemīli tavu tuvāku. Tagad, ja mēs pametam, mūsu slimniekus, ja mūsu sabiedrību, un es kā kristietis nerūpējās par mūsdienas Golgotu, kas ir slimnīcas, veco ļaužu mītnes un vientuļu cilvēku mājās, tad varbūt es esmu kā Pēters, kas aizmūk prom un pārējā apustuļa. Jā, tas tā paškritika, jā, sevi. Nē, tieši tā, tas attiecas uz ikvienu no mums, jo šķiet no svētuma, mēs visi esam ļoti tālu. Un tāpēc, ka mūsu ģimenēm, mūsu visiem ir tie ir mūsu tuvākie, jā, principā mēs katru zinām kādu, kurš cieš. Un ko jūs ieteiktu kādam varbūt klausītājiem, kas klausās šo raidījumu, viņš atrodas pats šajā ciešanu, nezinu, atmosfērā, viņam pašam ir šīs grūtības, vai no emocionālas, vai fiziskas, kā viņš šīs ciešanas ar Dievam. Es gribētu paņemt vēl vienu filozofu, jā, tas lai pateikt, ka mēs ar prātu varu, ka tie, kas ar prātu ir domājuši, ka Gabriela Marsel, viņam ir brīnišķīga grāmata no sacelšanās uz lūkšanu. Viņš šāk īstenībā, tev nav izvēles, vai tu sacelies, vai tu sāc lūkties. Du refus à l'invocation, tas tā tulkošana, tas būtu no noliekšanas uz invokāciju, uz pacelšanu. Sāc lūkties, sāc strīdēties ar kungu. Protams, sāk runāt, uzstāt jautājums, bet kāpēc man? Runā atklāti. Izsaki tavs ciešanas ar kungu, bet sāc runāt ar viņu. Un tad notieksies kaut kas, viens process būs pārsteidzošs, jo viņš iejauksies tavā dzīvē. Kungs iejaukšies, jo es tagad kā ticīgs cilvēks runā, viņš nevienu no mums neatstāv vienu. Bet mums tikai vienkārši jāatvērtās durvis, ko varbūt visu mūsu dzīves laiku mēs esam aizvēruši. Ja vienkārši nav ļāvu, mēs nesam ļāvuši viņam ienākt iekšā mūsu dzīvēm, tāpēc, ka mēs baidījāmies. Ja mēs bijām izklaidīgi, bet viņš jau vienmēr stāv pie mūsu durvīm un klauvē sirds durvīm. Un ciešanas un ir vienkārši tās atslēgas, ar kurām viņš var ienākt mūsu dzīvē. Un šīs divas nedēļas, viņas ir brīnišķīgas no cilvēcīgās puses, arī no garīgās puses. Jo te jau mums jāapvieno no šīs divas dimensijas, ja vertikālā un horizontālā. Dievs ir klātesošs manām ciešanām, bet viņš viņas paceļ un iedod garīgo nozīmi. Un viņš vienkārši mūs izglāba arī no tam ciešanu saknēm, kas pēc būtības ir mūsu grēks. Mēs to varam griezt, kā mēs gribam, bet tas jau arī grēks, ka mēs nepaļaujamies, tas jau arī grēks, ka mēs saceļamies, tas jau arī grēks, ka mēs nesam atvēruši tās durvis visu mūsu dzīvi, tas jau arī grēks īstenībā. Un tas vienkārši tā aizmirsam, ka mēs esam spiritus inkarnātus, jā. Ka mēs nesam piekopuši pietiekoši garu. Un tad piepeši, tad, kad tas kā miesa sabrūk, un ja gars nav, nu, kas tad no manis paliek? Tad jau ir tukšums, tad ir tīrais nihilisms, un tad ir nāve, un tā ir elle. Bet kas man izglābs no elles? No eksistenciālās elles, bet arī no garīgās elles. Jo šeit viens liels noslēpums, jā, tā ir cīņa starp debesīm un zemi par manu dvēseli, par mūžīgo dzīvi. Tā ka mēs nevaram atdalīt visu šī dimensija. Te nav tagad es runāju tikai par miesu, vai es tagad runāju tikai par debesīm. Kristietība ir tā sintēze, ko Kristus pats ir mūsu priekšā dzīvojis. Viņš apvieno debes mīlestību, to Dieva mīlestību ar cilvēku mīlestību. Tu nevar teikt, ka tu mīli Dievu, ja tu nemīli tavu tuvāko. Un īstenībā jautājums ir, vai tu vari mīlēt tavu tuvāko, ja tu nemīli Dievu. Jo to, ko Kristus mums saka, mīli tavu tuvāko, kā es jūs esmu mīlējis. Tas paraugs sevi Kristus uz krustu. Tagad cilvēks saka, man jau nevajag Dievu, lai mīlēt. Es domāju, ka paskatieties, mēs karojam, mēs aprunājam citus, mēs melojam, mēs esam
asi viens pret otru, mēs esam cīniski, tas vien parāda, ka mēs nespējam mīlēt, vai mēs mīļām nepareizi. Un tātad mums, kas atpestīs manu sirdi? Kas iedos manai sirdī to jēmēr, kā vācieši saka, tas vairākums, to impulsu, to izcīlību, lai es varētu dzīvot šo brīdi, šo pamestību un mirt krustā eharistiski. Pareizā eutanāzija, tad nozīmē labā miršana, tā ir eharistiskā nāve. Tas nozīmē, kungs, es atdodu tev manu garu, un es atdodu tev manu dzīvi priekš citiem. Un šitā atdevas loģika ir vienīgā loģika, caur kuru manu nāvi, manas ciešanas var iegūt jēgu. Bez tā nav nekādas atbildes. Protams, tas ir noslēpums, tas ir ceļš, un tas prasa nobriedumu, bet tieši tāpēc mums ir jāpalīdz viens otram. Tieši tāpēc arī baznīca, tieši tāpēc arī kopiene. Un šīs divas nedēļas, kas mums ir starp šodien, šo svētdienu un lieldienām, un tad ir lieldienu trīdums, kas īstenībā ir piepildījums mūsu dzīvē. Un ir skaisti būt par kristieti. Atrodiet citu atbildi mūsu dzīvē. Kas man atpestīs no manām sāpēm, no manām bailēm un no nāves bailēm, saka apustulis Pāvils. Bet kas man atpestīs no tā? Tikai Jēzus man iedos to galīgo cerību. Jā, jā. Jā, liels paldies jums, bet baidos, ka mums ir jāpārtrauc šī saruna, jo raidījuma laiks tuvojas noslēgumam. Tiešām jāpaldies par šiem iedrošinošajiem ceļa vārdiem, ikvienam no mums arī tādēļ kā mazliet sapurināšanai par to, lai mēs paskatāmies apkārt un saredzam sev tuvumā cilvēkus, kam ir nepieciešams mūsu šis atbalsts un klātbūtne. Liels paldies par jūsu piedalīšanos raidījumā. Paldies, liels prieks bija dalīties ar dažām personīgiem piedzīvojiem, bet kas īstenībā ir pamatā visu. Paskaties uz krustu un tu atradīsi atbildi. Ratzingers, bīskaps Pāvests Benedikts kādreiz teica, paskaties uz krustu un tad tu redzēsi, cik Dievs tev mīļ. Paskaties uz krustu, tu sapratīsi, cik tavs grēks ir ļaunums, tu pats piesisi tik krustā, Jēzu. Bet paskaties uz krustu, un tu tur atradīsi mierinību. Nu, nav labāki vārdi, kā tie no Pāvesta Benedikta vārdiem. Pāvesta 16. Un es domāju, nav atbildes. Jā. Un ar laicīgam cilvēkam, kas sacījās pret Dievu, tad mēs varam atbildēt, Dievs mums nav pametis. Viņš ir vienkārši iedevis jēgu krustam, viņš pats nogūlās uz krusta, kā saka, Paulus Klodē. Jā, liels paldies jums. Un raidījuma noslēgumā, diemžēl joprojām nevar jūs aicināt uz tradicionālo latīņu misu Ogrē Latvijā, joprojām diemžēl ir vienīgā no Baltijas valstīm, kurā ticīgiem nav šādas iespējas. Tomēr aicinu lūgt Dievu, lai tas trīzumā mainītos. Tāpat pateicos tiem labas gribas cilvēkiem, kas lūdzās šajā nodomā. Bet, lai gan Ogres svētā Mēnerda baznīcā nav šī tradicionālā latīņa misa pieejama, tomēr lielās nedēļas trešdienas vakarā, tas ir 5. aprīlī, pēc vakara svētās misas, tātad 19:00, būs gandarīšanas dievkalpojums ar tradicionāliem latīņu dziedājumiem, kurus dziedās skola Sankti Mēnardi, un uz šo visu ir laipni aicināt, jo tas tiešām palīdzēs ieiet šajā lielās nedēļas noskaņā. Tāpat, protams, pateicos par izrādītu atbalstu lūkšanās un nodomos. Paldies jums un uz drīzu tikšanos! Raidījums Jota Unum ir izskanējis.